Re, viss ēters ir te! Pirms olimpiskajām spēlēm 2008. Gadā Ķīna solīja uzlabot cilvēktiesību situāciju, bet tas nav noticis un labāk nav palicis, saka Dondups Vangčens, bijušais politieslodzītājs un aktīvists no Tibetas. Anna Ūdra sarunā ar aktīvistu skaidro, kā viņš vērtē šā brīža situāciju. The Olympic Games are starting very soon. Olimpiskās spēles sākas jau pavisam drīz. Iepriekšējo olimpisko spēļu laikā Ķīnā jūs uzņēmāt filmu, kur vaicājāt tibetiešiem, kā viņi jūtas par spēlēm. Kad skatījos filmu, redzēju, ka cilvēku vidū valda liela skepse, un daudzi teica, ka lai arī spēles simbolizē mieru un nāciju draudzību, viņi nejūtas kā daļa no tā visa. Vai varat pateikt, kā tibetieši jūtas par šīm spēlēm? 2008. Gadā cilvēki pauda savu izbrīnu par to, ka Ķīnas valdība un Pekina ieguva šo godu. Bija daudz sāpju arī, jo cilvēki jutās nesadzirdēti. Šī sajūta nav mainījusies. Es esmu trešās paaudzes tibetietis. Mums nācies ļoti daudz pārciest, un tas, ko redzam tagad, ir tas, ka Ķīnai ar olimpiskajām spēlēm atkal ir iespēja sevi parādīt pavisam citā gaismā, nekā tā ir patiesībā. Tā izplata tik daudz nepatiesu faktu par Tibetu, kas mūs, protams, sadusmo. 2008. Gadā šīs dusmas noveda pie protestiem Tibetā, pēc kuriem sekoja arī ļoti daudz pašu sadedzināšanās rituālu. Cilvēki sevi dedzināja, vairāk simti cilvēku nomira. Pēc 2008. Gada Tibeta pārtapa par vienu lielu cietumu. Si Jinpings tagad ir pie varas un uzvedas kā otrais Mao. Ir skaidrs valsts mērķis iznīcināt tibetiešu identitāti, klosterus slēdz vai iznīcina, tibetiešu aktīvistus apcietina. Ir oficiāls paziņojums par to, ka turpmāk nevajadzētu izmantot terminu tibetiešu budisms, bet tā vietā teikt ķīniešu budisms. Līdz ar to tibetiešu ceturtajai paaudzei nepaliek nekāds mantojums. Pēdējos gados arī apcietināti skolotāji, kas jaunajai paaudzei ir kā piemērs, atrodamies ļoti skaudrā situācijā. On the Chinese Olympic team. Ķīnas olimpiskajā komandā ir divi tibetieši un viens cilvēks, kas pārstāv uiguru minoritāti. Ko jūs par to domājat? Jo no vienas puses Ķīnas valdība tagad var teikt, ka atbalsta minoritātes, bet no otras puses vai viņi tiešām aizstāv šo cilvēku tiesības? Jā, es domāju, ka tas ir ļoti acīmredzami, kas ir Ķīnas nodoms šo trīs sportistu sakarā. Jums jāsaprot, ka viņiem nav ļauts brīvi izteikties, pārvietoties. Ja uiguri un tibetieši tiešām tiktu respektēti un ja Ķīnas valdībai tiešām interesētu parādīt šo minoritāšu kultūru, tad kāpēc viņi neļauj uz šiem reģioniem doties ārvalstu medijiem? Tas viss ir liekts. Tā vietā viņi šos atlētus izmanto savai propagandai. Jūs noteikti redzēsiet tibetiešu un uiguru tautas tērpus, nacionālos kostīmus un būs iespēja ar viņiem nofotografēties. Uzskatu, ka ir skaidrs, ka tas ir propagandas instruments, ko izmanto uzrunājot starptautisko sabiedrību.